Man te teica, ka Gundars Daudze, Saimas priekšsēdētāja biedrs, ir TV raidījumā. Viņiem ir jautāts par kaut kādu sadarbību ar Saskaņu. Pēc Saimas vēlēšanām, kuras būs pēc mazliet vairāk kā mēneša. Un viņš tā kā tur nu, atbildējis ir apspirinoši. Es noskatījos to sižetu. Nu, tur viņam tiek runāts par sarkanām līnijām. Tai redzījumā piedalās arī Andrijs Matīs no vienotības satiksmes ministrs. Lūk. Un, bet jautājums ir par sarkanām līnijām un par Saskaņu. Tad sadarboties var vai nevar un tam līdzīgi. Nu, vispirms, par sadarbību ar Saskaņu. Ar Saskaņu, es atceros, ļoti daudzos balsojumos ir sadarbojušies gan Nacionālā apvienība, gan vienotība. Jā. Tā kā šāda sadarbība ir bijusi visu laiku un ļoti būtiskos balsojumos. Starp citu, pašvaldību reformas jautājumā. Šīta reformas lēmums tika pieņemts ar Saskaņas balsīm, bet ne ASDZS balsīm. Nu, tāds būtisks valsts jautājums. Jā. Nākošais. Šobrīd politisko partiju reitingi. Tad tie, kuri ir izvēlējušies, par ko balsot. Tad, ja vēlēšanas būtu šobrīd pēc SKDS, tad valdību veidotu Saskaņa un Kaimiņš. Pie tam viņiem ir pārliecinoši vairākums. Savukārt ZZS jaunā vienotība Nacionālā apvienība būtu stiprā mazākumā. Stiprā mazākumā. Nevienam nav noslēpums, ka šo te jauno koalīciju Saskaņa plus Kaimiņš un, ja vajag, tad attīstībai par, bet pagaidām viņi te nepārvar tos 5%, tāpēc es arī viņus neminu. Tas ir Ostapa Bendera projekts, ja Rudolfa Mironi projekts, kurš darbojas Latvijas ģenerāla prokuratūras ar svētību un uzdevumā. Un tas uzdevums ir tāds, ka Latvijā jābūt pēc šīm Saeimas vēlēšanām valdība, kuru veido Saskaņa, Kaimiņš un attīstībai par. Un nekādā gadījumā nedrīkst būt valdības valdošās koalīcijas sastāvā un valdībā ZZS. Līdz ar to, jautājums tāds, kāds tika uzstādīts Gundaram Daudzem par kaut kādu sadarbību, viņš nevar būt vispār. Tāpēc, ka nevar būt. Tā kā Zatlers gāja 11. Gadā uz Saeimas vēlēšanām ar uzstādījumu, kad koalīciju veidos Saskaņa un Zatlera partija vai Reformu partija. Tā arī tagad uz vēlēšanas tāda notiek ar uzdevumu, lai valdību veidotu Saskaņa plus Kaimiņš plus attīstībai par. Tā ir tā faktiskais stāsts. Līdz ar to nav tēmas vispār. Nav tēmas. ZZS ir opozīcijā. Opozīcijā. Nu, lūk. Savukārt, kas attiecas uz ZZS un Saskaņu, tad tāds variants, ka ZZS un Saskaņa, tāds vispār nekad nekur nav apspriests. Nekad nekur nav apspriests. Ne 2010. Gadā, ne 11. Gadā, ne 2018. Gadā. Pārējais tas viss ir tukša spekulācija. Tā kā nākošā valdība būs Saskaņa plus Kaimiņš. Vai Kaimiņš būs premjers, vai Gobzems, vai Dambrovskis, Vjačislavs, vai nezinu, Ušakovs, to es nezinu. To jau dzīve rādīs. Tāda ir tā faktiskā aina. Un visi pārējie, kas tur runā kaut ko citu, tad, un arī es jūtu, ka premjers arī runā, kuri tur ministri varētu būt, kuri nevarētu būt. Par to nav stāsta. Kučinska valdība pēc pašreizējā projekta, politiskā projekta, nepastāv pēc vēlēšanām.
Bet, kam es piekrītu pilnā pilnā, Gundaram daudzem, atļaujiet nobalsot pilsoņu kopumam, un tikai pilsoņu kopums pateiks savu galavārdu. Būs Saskaņas un kaimiņa valdība, vai tomēr nebūs? Ot tāds ir dienas kārtības jautājums. Nevis vai būs Saskaņas un ZZS valdība, tāds dienas kārtības jautājums nav. Jā. Kā jums liekas, vai vispār tādas sarkanas līnijas, kuras ir ne par konkrētu jautājumu, bet par vispār, kuru partiju var ņemt, principa kādreiz ņemt koalīciju vai nedrīkst, pie tām pēc etniskiem kaut kādiem pazīmēm, vai tas vispār nav, nu teiksim, ļoti sliktas tādas nedemokratiskas pazīmes, ja, ka ir vēlētāji, kuru viedokli jāņem vērā, un ir vēlētāji tādi, kuru izvēle, kādu viņu neizdarīs, ar tiem nevar sadarboties tālāk. Tas vispār... Zinat, prakse patiesības kritērijas. Nu, tā es teikšu. Pareizi. Runas ir garas, darbs ir īs. Ja? Nu, neņemsim kaut kādus dažas novadus, pagastus. Ņemsim Rīgas pilsētu. Vēlēšanās uzvarēja Nacionālā apvienība. Domes priekšstādājs ir no Nacionālās apvienības. Ar ko kopā ir koalīcija? Ar Saskaņu, bet tai laikā pčoli. Lūdzu konkrēti. Rīgā, nevis kaut kur. Tā pa ko iet runa? Pa ko iet runa? Saprotiet? Tā ir prakse. Izņemot Ventspili.